Artur Sanč, Tatjana Saksa Ganskin, Žodiņš, Kurzemes televīzija. Ierasti, ka izlaidumi bērnudārzos, skolās un augstskolās notiek vasaras vidū. Taču Ventspils augstskolās sestdien jau notika šogad pirmais izlaidums. Ziemas izlaidumā maģistra diplomu saņēma 12 juridisko tekstu tulkošanas studiju programmas absolventi. Šoziem juridisko tekstu tulkošanas maģistra studiju programmu absolvēja 12 studenti. Pavisam nesen, janvāra beigās, notika maģistra darba aizstāvēšana, kurā augstu novērtējumu saņēma visi absolventi. Visaugstāko novērtējumu izcili, jeb 10 balles, izpelnījās Liena Lielmane ar darbu angļu virstermina tenensiju un tā apakštermina atbilstmes latviešu valodā. Tēmas meklējumi bija ilgi. Aplūkojot citas idejas, Liena secināja, ka kādi aktuāli jautājumi jau bijuši izpētīti. Protams, tas ir ļoti liels darbs, kas sākās jau ar kursa darbu jūnijā. Pētniecība ļoti dziļa un detalizēta, un, protams, praktiski visas Latvijas bibliotekas tika apbraukātas, lai apgūtu materiālu. Tas, protams, no manis arī prasīja laika resursus, jo dzīvoju otrā Latvijas galā. Esmu no Valkas. Jā, esmu mērojis tālu ceļu. Katrs maģistra darbs ir apjomīgs akadēmiskās pētniecības darbs. Tā jau ir arī šīs maģistra programmas specifika, lai šie darbi, kurus izstrādā maģistranti, arī taptu ļoti padziļināti un par ļoti konkrētām juridiskajām tēmām. Un šis kurs ir tiešām aizstāvējis savus darbus ar ļoti labām atzīmēm, no 7 līdz 10 zemāku atzīmi nav, un ar to mēs arī lepojamies šogad. Gada gaitā bakalaura un maģistra studiju laikā studenti izvēlētās pētniecības tēmas atšķirās. Protams, maģistra līmenī nozīmē, kad šis izvēlētais jautājums tiek skatīts ārkārtīgi padziļināti, detalizēti, teiksim, notiek šie te semināri, kuros izdiskutē par teorijām, praktisko materiālu, ja? Un iespējams arī nākotnē, ja kāds izdomās, teiksim, doktorantūrā studēt, tad šīs iespējas ir vai nu šo tēmu, protams, jau zinātniskā pavērsumā pētīt, vai arī meklēt atkal jaunu kādu citu tēmu, kas uzrunā šo maģistru. Varētu šķist, ka juridisko tekstu tulkošana ir šaura tulkošanas nozares joma, taču patiesībā tā nemaz nav. Speciālistiem ir ļoti plašs darba lauks. Piemēram, visu Eiropas Savienības darbības sistēma tiek regulēta ar dažādiem tiesiskajiem aktiem, līgumiem un regulām. Tie visi ir juridiskie dokumenti. Tas, ka visas Eiropas Savienības valsts valodas ir vienlīdzīgas, tad tieši juridisko tekstu tulkotājiem ir darbs, es nezinu, līdz bezgalībai jāsaka. Šī studiju programma ir oficiāli atzīta Eiropas maģistra tīklā. Ventspils augstskola bija pirmā, vēlāk līdzīgas programmas piedāvāja arī Latvijas universitāte un Rīgas tehniskā universitāte. Piemēram, Lietuvā ir tikai viena šāda programma. Igaunija, tāpat kā vairākas Skandināvijas valstis, nemaz nav pārstāvētas. Tāpēc jāsaka, ka jebkurš mūsu absolventu kurss, kas beidz šo te programmu, tie ir, varētu teikt, speciālisti ar Eiropas kvalitātes zīmi. Doktora grāds noslēdz vispārējo izglītības ciklu. Studijas doktorantūrā jau nozīmē pilnībā uzsākt zinātnieka gaitas, zinātniskas studijas un pētniecību. Liena arī bakalaura grādu šajā programmā ieguva tieši Ventspils augstskolā. Vai nākamais solis ir doktorantūra? Cerēsim! Jāapkopo domas, jāizanalizē, kāds ir turpmākais ceļš savā profesionālajā darbībā. Un redzēsim, jā, cik akadēmiski būšu gatava startēt doktorantūrā. Speciālisti ar doktorgrādu Latvijā ir ļoti nepieciešami visdažādākajās jomās, arī tulkošanā. Latvijā šobrīd ir milzīgs doktora deficīts. Otrām kārtām neviena augstskola nav augstskola, ja tādā nav un nestrādā zinātnieki cilvēki ar doktora grādu. Tāpēc arī, protams, mēs aicinām jaunos cilvēkus izmēģināt, noticēt, kā jau mēs dzirdējam šeit saviem spēkiem, un arī dažiem noteikti turpināt studijas doktorantūrā. Artur Sanč, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.